dialogi paralēles dimensijas. Tā ir mākslinieka Māra Čačkas jaunākā un speciāli šai izstādē veidotā lielformāta darbu sērija, kas tapusi jaunradīta autora tehnikā uz audekli izmantojot glezniecības un grafikas paņēmienus, tā iezīmējot unikālo māksliniecisko rokrakstu. Māris, kā mākslinieks, varbūt viņš atšķirās no ar savu rokrakstu, teiksim tā, jo viņa grafiskie darbi kaut ko arī izsaka, un tikko mēs skatījāmies pāris darbus, kur mēs viņa darbos redzējām sejas, ja? Jo parasti, ja paskaties uzreiz, nevar redzēt, bet ja ar kameru vai kaut kā tam līdzīgo, ja, to var redzēt. Un mums gribētos arī Mārim novēlēt tādu radošo turpmāko darbu, lai viņa darba būtu redzami arī visam mūsu pasaulē. Esmu cilvēks, kurš dara, strādā, rada. Protams, varētu teikt, ka visi tā dara, bet nu, acīm redzot, manējais rokraksts mākslas telpā ir nedaudz savādāks nekā citiem, ar ko es arī esmu attiecīgi kaut kam vairāk uzrunājošs, kaut kam varbūt mazāk uzrunājošs. Tas arī ir būtiski, nebūt kaut kādā noteiktā klišejā. Grafiķis un gleznotājs, kurš savdabīgi sapludinājis grafikas izteiksmes līdzekļus ar glezniecības paņēmieniem, lai veidotu savus īpašos lielformāta gleznu dialogus. Pamats manos darbos ir cilvēks. Un cilvēks, kurus esmu sastapis savā dzīves laikā, tās ir nejaušas satikšanās, tās ir ilgstoša draudzība vai ilgstoša kopā būšana. Un mana darba ir sava veida dienas grāmata. Ja es saku, ka es dienas grāmatu nerakstu, tad mani darbi ir tie, kas veido manu dienas grāmatu un manu stāstus, kā es veidoju savu attieksmi pret tiem cilvēkiem, ar kuriem es esmu sastapies. Svarīgi apstāties un tiešām iedziļināties viņos, jo katrā darbā var saskatīt daudz dažādas lietas. Ja, un ar to saskaramies arī mēs paši. Ja, mēs sākumā izliekam vienkārši abstraktu darbu, ja, bet skatoties vairāk un vairāk uz darbu, mēs redzam jau tur pilnīgi konkrētas lietas, vai tās ir sejas, vai tie ir koki, ja, vai kaut kas cits. Ja, tā kā es tiešām iesaku, nevis vienkārši izskriet cauri zālēm, ja, bet apstāties pie katra darba, paskatīties tā uzmanīgi, ja, un atrast to savu vīziju. Nu, tiešām saskatīt kaut ko īpaši priekš sevis. Protams, krāsu laukums var būt vienkārši krāsu laukums. Kā dažkārt cilvēki saka, nu, šito darbu, faktiski nē, visus darbus es varētu tā kā ņemt uz māju. Un tas pierāda to, ka, un tā es arī uzskatu, ka darbos nav samelots. Ja es darbos, es patiesi ielicu tās emocijas, kuras esmu tā kā pats izdzīvojis un vēlējies, lai šīs emocijas tālāk strādā ar skatītāju, tad tas arī ir tas, ka skatītājs ienāk, viņš ierauga darbu un viņš uzsāk dialogu ar mani. Mākslinieks dzimis Varakļānos ir viens no Daugavpils Marka Rotko mākslas centra veidotājiem. Kolēģi viņu sauc par art direktoru, jo ir atbildīgs par izstāžu plānošanu. Pats iesaistās to veidošanā ir arī izstāžu kurators. Pēc vairāk nekā 80 mākslas izstādēm, starp kurām 19 ir personāla izstādes Latvijā un ārvalstīs, viņš jau īpaši akcentē Madonas muzeja vienreizīgumu. Te tiešām ir tāda Latvijas Luvra, kas mani ir piesaistījusi, manu uzmanību ir piesaistījusi jau diezgan liela agrā bērnībā, jo es nāku no Atašienes, kas ir tepat blakus, un es centos braukt uz šo muzeju, vēl nezinot, ka es savu dzīvi kaut kad saistījuši ar mākslu. Man šī telpa vienmēr ir interesējusi, bet sastopoties arī ar cilvēkiem, kas šeit strādā, nu, tas ir prieks un gandarījums tā kā kopā dzīvot un radīt un šoreiz šeit izstādīties. Kā liecināja klātesošo komentāri, darbi vienaldzīgu neatstās nevienu. Tādēļ jāpiebilst, ka izstāde Madonā skatāma līdz marta vidum. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.